Mīļie draugi, priecājos jūs visus redzēt šajā dienā, šajā datumā, kas ir diena pirms kārtējās reformācijas dienas, kura, kā jau visi to esam droši vien dzirdējuši, vienā vai otrā formā šogad ir īpaša to, ka mēs varam atskatīties nu jau uz 500 gadiem kopš reformācijas laika, kopš pirmā publiskā disputa, ko Luters iesāka vai gribēja iesākt, un kas varbūt viņam pašam to neaptverot tajā brīdī, nozīmēja būtībā vienas pilnīgi jaunas reformācijas un jauna laikmeta sākumu. Un tā un tas sanāk, ka mēs visi dažādos veidos, protams, mūsu baznīcā par to domājam, un tad es pilnīgi sajūtos, ka arī man ir pienākums mazliet par šo tēmu šovakar parunāt. Proti, es vēlos pievērsties jautājumam, kas bija centrāls arī reformācijas laikā, kas ir droši vien vēl ar vienu ļoti centrāls visiem kristiešiem un ne tikai, bet kura pareiza tāda, nu ja tā drīkst teikt, atšķetināšana vai saprašana, manuprāt, ir ļoti liela atslēga, lai mēs saprastu arī to, kas notiek šodienas pasaulē un mūsu vietu un mūsu atbildību šajā laikmetā, kurā mēs dzīvojam. Es runāju par to, kas bija reformācijas viens no centrālajiem tādiem pieturs punktiem. Un ja jūs to man jautātu, kas tad bija tas centrālais, tad viens no galvenajiem punktiem bija Lutera milzīgi lielais akcents uz Bībeles vai svēto rakstu autoritāti. Jo viņš tieši Bībeles lasīšanā un Bībeles studijās atrada vienu būtisku atslēgu, kas viņam ļāva šo lielo pārmaiņu procesu iesākt. Un mūsdienās kristiešiem ir īpaši ļoti patīk uz Bībeles autoritāti atsaukties. Tas ir viens no tādiem karstiem kartupeļiem, par ko runā daudzi. Un mans jautājums tātad šovakar ir, ko nozīmē Bībeles autoritāte un kā mēs to varam saprast, kā šī laikmeta cilvēki, kuri tomēr šo to esam pa starpu, pa šiem 500 gadiem uzzinājuši, sapratuši un piedzīvojuši. Es gribu sākt ar vienkāršu tēzi, ka, protams, Bībele vienmēr ir bijusi viena no tām centrālajām asīm, ko rotē vai griežas visas nozīmīgākās pārmaiņu kustības baznīcā. Un tas ir saistīts ar to, ka Bībeles autoritāte patiešām cauri visiem šiem gadsimtiem ir bijusi neapšaubām. To kristieši ir pārņēmuši no saviem priekšgājējiem, priekštečiem, proti jūdiem, kuri jau Jēzus laikā ļoti skaidri bija noformulējuši, ka svētie raksti ir kaut kas absolūti īpašs, un mūsu uzdevums ir tos rūpīgi lasīt, un tieši tajos ir kādas svarīgas atbildes un dzīvības avots. Bībele tātad formāli visos gadsimtos ir bijusi neapšaubām baznīcas autoritāte. Reformācija varbūt to tā īpaši izcēla, vēlreiz pasvītroja, bet ja mēs lasītu tekstus pirms un pēc reformācijas arī citās konfesijās, jūs neatrastu nevienu kristīgu baznīcu, kura sacītu, ka viņa nebalstās vienā vai otrā veidā svētajos rakstos. Tā ir tāda, nu, tāda vispārēja lieta. Taču, kas ir ļoti interesanti un ko es šovakar gribu vērst jūsu uzmanību, ir, ka visa baznīcas vēsture ir sadalāma vairākos posmos, un viens no veidiem, kā uz to paskatīties, ir tieši ievērot, ka ir posmi, kuras raksturo ļoti atšķirīga attieksme pret Bībeli tieši praktiskajā līmenī. Proti, ko es ar to domāju? Ja jūs skatāties, ja mēs skatāmies uz baznīcas vēsturi, mēs redzēsim, ka vienos vēstures posmos, un tie ir bijuši vairāki, un tie ir bijuši tie, kas sastāda lielāko daļu no laika šo 2000 gadu garumā. Vienos posmos Bībele ir tikusi lietota. Man bija grūti atrast labāku vārdu. Proti lietota tādā nozīmē, ka mums lūk ir šāds te objekts, šāds tekstu kopums, ar kuru mēs varam veikt zināmas darbības un ar kuru mēs varam šo to izdarīt. Lietošana izpaudās tajā, ka Bībele vienmēr ir tikusi lasīta, protams, dievkalpojumos. Dažās konfesijās viņa tiek, īpaši evaņģēlī teksti, skaisti izdziedāti. Bībeles tiek nēsātas skaistās procesijās, kā tāds ļoti svēts un svarīgs objekts. Bībele, protams, tiek citēta dažādos teoloģiskos traktātos un rakstos. Bet kāpēc es saku, ka Bībele šajos posmos tiek lietota, ir,
ka tad, ja jūs, las, ja jūs dzirdat, piemēram, baznīcā dievkalpojumā, un tas nav nekāds pārmetums tām konfesijām, kas to regulāri praktizē, ja jūs dievkalpojumā dzirdat, kā kāds priesteris vai liturgs vai kantors, brīnišķīgi nostādītā balsī rečitē vai tātad izdzied svēto rakstu tekstu, piemēram, kādu evaņģēliju fragmentu, tad mēs taču ļoti labi saprotam, mīļie draugi, ka tas nav domāts tam, lai pēkšņi šī dievkalpojuma laikā, dzirdot šo rečitāciju, šo te skaisto dziedājumu, mēs pēkšņi nonāktu pie kaut kādām fundamentāli jaunām atklāsmēm par kristīgās ticības būtību. Tas ir tāda eleganta, skaista norise, kur mēs tā varbūt priekš sevis ļoti individuāli kaut ko svarīgu dzirdam. Bet kopumā šis teksts tur izskan tādā ļoti skaidri viņam ierādītā vietā un formā. Neviens no šiem tekstiem negaida pārsteigumus, atklājumus, jauninājumus. Tie teksti tur ir tāpēc, un viņi tiek lietot, un šīs grāmatas tiek nesātas apkārt tāpēc, lai pamatotu to viedokli un to skatījumu uz pasauli un realitāti, kāds mums šobrīd ir. Mēs ar šo Bībeles klātbūtni, mēs viņu lietojam, lai visiem cilvēkiem parādītu, ka tas, kā mēs lietas daram, nav mūsu izdomāts, tas nav kaut kā tāda mūsu laikmatīgi iecer, bet tas ir šis te svētais, Dieva gribētais pamats, uz kura mēs stāvam. Tātad Bībele tiek lietota, lai pamatotu to, kas mums jau ir zināms. Mums ir kaut kāda mācība, mums ir kaut kāda ētika, mums ir kaut kāda priekšstati, un lūk, mēs sakam, mēs balstamies uz šo Dieva iedvesmoto pamatu. Tā tas ir bijis lielākajā daļā laika, un tas ir bijis dominējošais veids, kā Bībele tiek lietota. Protams, ka arī mūsdienās ļoti bieži līdzīgā veidā. Un tad ir bijuši citi posmi, parasti daudz īsāki, retāki posmi, par kuriem es gribētu sacīt, ka Bībele ir tikusi patiešām lasīta. Un ko es ar to saprotu? Es ar to saprotu, ka pretstatā šiem lietošanas posmiem, kur viņa, no viņas mēs negaidam nekādus jauninājumus, mēs no viņas gaidam stabilitāti. Līdz ar šiem lietošanas posmiem ir bijuši periodi, kad cilvēkiem ir bijusi nepieciešamība, viņi ir izjutuši nepieciešamību. Bībeli izlasīt savādāk nekā līdz šim. Kur centrā ir bijis tas, ka cilvēki ar lielu pārsteigumu ir atklājuši, ka šajos sen pazīstamajos tekstos mēs īstenībā varam ieraudzīt tādas nianses un tādas atziņas, kuras līdz tam mēs kaut kādu iemeslu dēļ vai nu neesam redzējuši vai neesam gribējuši redzēt. Un šie posmi, un to es jums autoritatīvi varu tā no savas izpratnes par baznīcas vēsturi ļoti skaidri teikt, ir bijuši tie, kas ir izraisījuši vislielākās, protams, pārmaiņas baznīcā. Tātad tā galvenā tēze man šobrīd ir tāda, ka baznīca vienmēr formāli Bībeli ir lasījusi un uzskatījusi par savas ticības pamatu, bet tikai dažos brīžos viņi pat tiešām ir uzdrošinājusies iedomāties, ka šajā tekstā ir kaut kas, ko mēs vēl nezinām. Jo baznīcai ļoti ir paticis domāt, ka mēs visu jau zinām. Un ka tie, kas ir gājuši pirms mums, jau visu sen ir izlasījuši, jau savās grāmatās uzrakstījuši, kristīgā ticība un mācība ir noformulēta, mums ir skaidrs, kā visam ir jānotiek. Un, jā, mēs lasam tāpēc, lai pārliecinātos, ka tas, kā mēs lietas redzam, ir patiesi, ka tas ir tieši tā, kā tam ir jābūt. Bet reformācijas periodi ir bijuši tie posmi, kur mēs esam tvērušies pie šī teksta ar mērķi, patiešām pārliecināties, vai tas, kā mēs esam darījuši līdz šim, ir vienīgais iespējamais veids. Un šeit es vēlreiz gribu atgādināt to, ko jau esmu iepriekš sacījis, ka Bībele ir ļoti apjomīga visdažādāko tekstu izlase. Gandrīz kā pati šī dzīve vai realitāte, arī Bībele satura ļoti atšķirīgas noskaņas un atziņas. Vienā no iepriekšējām reizēm mēs jau par to runājām. Teksti ir ļoti dažādi. Līdz pat tam, ka viena no Bībeles grāmatām vecajā derībā ir interesanta pēdiņās un bezpēdiņām ar to, ka tajā nevienu reizi nav pieminēts vārds Dievs vai tas kungs. Ir viena Bībeles grāmata, kas nepiemin Dievu vispār un runā tikai par cilvēku savstarpējām attiecībām un kādiem vēstures notikumiem. Ļoti dažādi ir šie teksti. Tā nav vienkārši vienveida grāmata.
Mēs ticam, ka šos tekstus iedvesmo Dievs. Un viens no veidiem, kā to var saprast, ir, ka šos tekstus iedvesmo pati dzīve, iedvesmo tas, tā dzīvā realitātes pieredze, kura sevi izpauž un kura sevi parāda visdažādākajās formās. Bet šobrīd gribu pasvītrot vienu lietu un likt jums to ļoti pie sirds, tāpēc, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā šī lieta tiek mazliet negodīgi izmantot. Es gribu, lai jūs vienmēr atceraties, ka pastāv milzīga starpības starp to, kas sacīt, ka Bībele ir Dieva iedvesmot grāmata, ka tajā ir kaut kāda gudrība iekšā. Un teikt, ka tas, kā es Bībeli saprotu, tas, kā es viņu izlasu, dzirdu vai interpretēju, ka tas ir patiesība. Tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Proti gan mācītājiem, gan vidusmēru vienkāršiem kristiešiem, ja tā drīkst teikt, piedodiet par šo sadalījumu, ir šī tendence izlasīt kaut ko no šī teksta un sacīt, ka aha, es tagad zinu, ka šajā tekstā ir rakstīts, un tāpēc tas ir autoritatīvi, un tāpēc visiem tā ir jādara. Esiet ļoti uzmanīgi. Teksts patiešām ir īpašs un svēts un interesants un nemaināms, bet tas nenozīmē, ka mūsu lasījums, mūsu izpratne par šo tekstu ir Dieva iedvesmota. Tas nevienmēr tā var būt. Proti, mēs katrs šajos tekstos izlasam un dzirdam kaut ko ļoti atšķirīgu, un tas ir vairāk atkarīgs nevis no šī teksta, bet no mums. Atkal mēs esam par to runājuši, ka tas, kā mēs skaidrojam Bībeli, daudz vairāk pasaka par mums nekā par šo Bībeles tekstu. Ne jau velti modernajā teoloģijā ir radīta vesela tāda pētniecības nozara vai metode, ko vāciski sauc recepcionsgeschichte, kas nozīmē, ka mēs pētam šo tekstu uzņemšanas vai lietošanas vēsturi. Un tas galvenais uzstādījums ir, ka ne jau kaut kā tas teksts pats par sevi vien ir svarīgs, bet ir svarīgs tas, kā tas ir ticis lietots, kā tas ir ticis izmantots dažādos periodos, posmos, kāpēc šis teksts ir radīts un kas ir ar to darīts līdz šem. Jo teksta jēga ir tajā, kā mēs viņu lietojam. Un šis lietojums ir nereti ļoti mainīgs. Un Bībeles teksti, kā jau teicu, ļoti, ļoti dažādi un ļoti bagāti, un tur var atrast ļoti daudz ko. Līdz ar to mums ir svarīgi būt ļoti godīgiem un precīziem, ka Bībeles teksts patiešām ir nemainīgs, un baznīca to savā laikā ir ļoti sargājusi no mēģinājumiem kaut ko no šī teksta izgriezt, izņemt vai atkal pielikt klāt. Un kāpēc viņi ir sargājusies to darīt tieši tāpēc, ka mūsu skatījums uz šo tekstu dažādos periodos ir atšķirīgs, un iedomājieties, ja mēs, piemēram, gribētu tagad visu šo tekstu, kas ir mūsu rīcībā, izrevidēt pēc tā, kā mēs šobrīd saprotam pasauli un cilvēku attiecības un sociālās problēmas. Ja mēs viņu izdarītu šādu te lietu, tas nozīmē, ka mēs pasakam, ka šis teksts tagad ir beidzis runāt, jo mēs esam alfa un omega. Un tāpēc baznīca uzskatīja, ka nē, tas teksts ir jāatstāja tāds, kāds tas ir. Tam nedrīkstētu neko likt klāt vai ņemt nost. Taču tas nenozīmē, ka tas ir vienmēr un visur ticis vienādi lūk uztverts, lietots un satverts. Bībeles dievišķā izcelsmus, ko pastāv kristīgā teoloģija, nenozīmē, ka viss, ko mēs izlasam vai drīzāk ielasam šajos tekstos, ir dievišķas izcelsmus vai dievišķas autoritātes caustrāvots. Tas, ko baznīca ir darījusi visos laikmetos, ir, ka viņi vienmēr ir jutusi, ka ir kaut kādas rakstu vietas, kas viņai pārāk nepatīk. Un tad viņi to nevis svītrojusi, nevis kaut kā metus laukā, jo to īsti nevar izdarīt, atzīstot, ka šis teksts ir īpašs. Bet tas, ko viņi ir darījusi, viņi vienmēr ir to skaidrojusi, dažādā veidā locījusi, interpretējusi, pievienojusi plašākiem kontekstiem. Un es to nesaku obligāti negatīvā nozīmē. Iespējams, daudz lietas ir bijušas pareizes. Piemēram, teiksim, Jēzus kādā vietā saka, Evaņģēlijos mēs lasam, ja tava labā acis tevi apgrēcina, tad izrauj to un met to prom, un ja tev tur labā roka tevi apgrēcina, tad cēr to nost. Un tad baznīca vienmēr teikusi, nu tas nav jāsaprot burtiski, tas nav jāsaprot burtiski. Lai, kāpēc nav jāsaprot burtiski? Tur Jēzus saka ļoti tieši to. Tieši tāpat, kā viņš saka citas lietas, kuras gan mēs labprāt izlasam ļoti burtiski, vai ne? Vai, piemēram, apostols Pāvils kādā vietā skaidri saka, ka bīskapiem ir jābūt vienas sievas, nu, bīskapam ir jābūt vienas sievas vīram, ar ko viņš vēršās pret poligāmiju, protams, un tā, bet, nu, bīskapam jābūt vienas
sievas vīram, tas nav traucējis gadsimtiem ilgi Romas katoļu baznīcai un citiem prasīt no biskupiem un priesteriem celibā. Lai gan teiks saka, ka kaut ko mazliet citu, vai ne? Bet nu, mēs to dabujam bieži vien gatavu ar to, ka mēs kaut kādā veidā šos tekstus lokam un liekam kopā ar citiem tekstiem un tādā veidā to interpretējam. Par to tiešām varētu rakstīt veselus pētījumus un sējumus, kādā veidā tas tieši tiek darīts. Bet katrā ziņā tā tad mēs saprotam, ka baznīcas pieeja vienmēr ir bijusi šos tekstus aizvien no jauna interpretēt. Un tā tad šie teksti ir tikuši izmantoti, kā lietoti, kā tāds placdarms, uz kura pamata mēs varam kaut kādas lietas attīstīt. Un, protams, nepārprotiet mani, ir ļoti daudz lietas, kas šajos tekstos parādās pietiekami skaidri un kuras būtu ļoti grūti apiet. Bet kā likums, tie lielākie strīdi arī mūsdienās ir tieši par kaut kādām dažām atsevišķām rakstu vietām, kuras kaut kādu iemeslu dēļ mēs pēkšņi gribam ļoti burtiski uztvert, un tad attiecīgi mēs izdaram zināmus secinājumus. Tātad raksta sākotnēji tapa kā zāles pret pārmērīgu subjektivitāti garīgajos jautājumos. Un, ja jūs tā padomāsiet, tā ir liela problēma. Ne jau viss, kas man ienāk prātā par šo pasauli un Dievu, ir lūk dievišķi autorizēts. Ir labi, ja man ir kaut kādi pieturas punkti, vai ne? Līdz ar to šis teksts lielāko ties ir ticis tiešām domāts kā tāds stabilizējošs instruments, kur mēs katrs nākam ar savu sarežģīto pieredzi dažādos attīstības posmos, ko nu mēs katrs saprotam, un tad mums ir kaut kas iepritī, kam mēs varam savu pieredzi mazliet pārbaudīt un sakārtot. Taču, un es gribētu to sacīt, ka tieši varbūt tajā parādās arī Bībeles inspirētība, un tas viņas īpašais spēks ir, ka Bībeles teksti, viņi nav radīti kā tāda monolīta, viengabalaina pasaules aina, bet tie satur sevi arī ļoti daudz kritikas pret pastāvošo politisko un reliģisko varu, sociālo kārtību, ekonomisko sistēmu, un tam līdzīgi. Līdz ar to es vēršu jūs uzmanību, ka Bībeles teksti arī dzen satura sevī divus slānus. No vienas puses, tur ir kaut kādi teksti, kuri ir tādi nosacīti ļoti mierīgi un stabilizējoši. Bet no otras puses, ja jūs, piemēram, palasīsiet praviešu tekstus un dažas citas vietas Bībelē, jūs redzēsiet, cik tie teksti ir izaicinoši. Kā šie cilvēki, balstīdamies uz savu garīgo pieredzi, stājas pretī, pie varas esošajiem, ir gatavi sacīt, ka tas, kā mēs līdz šim lietas redzam, nav bijis pareizi. Un tāpēc Bībeles tekstos ir arī nemazums izaicinošu un revolucionāru tekstu, kas mudina mūs rosināt pārmaiņas, cīnīties, piemēram, pret netaisnību, pret vardarbību, pret dažādu veidu apspiešanas formā. Un līdz ar to no vienas puses Bībele sabiedrību stabilizē, un tajā var atrast tekstus, kas ļoti patīk visādiem konservatīvi domājošiem cilvēkiem, kur ir pilnīgi nu, tā iespējams sacīt, ka lietām ir jānotiek tā, kā līdz šim tas ir bijis. Bet no otras puses tā satura arī ļoti daudz radikālu izaicinošu atziņu, aicinājumu un secinājumu. Un tāpēc es sacīju, ka Bībeles lietojumā baznīcas vēsturē bijuši šie dažādie posmi, kur vienos posmos mums ir bijis ļoti patīkami atsaukties uz tekstiem, kas atbilst mūsu līdšanai domāšanai. Mēs varam sacīt, redzēt, Dievs šo pasauli tādu izveidojis, tajā pasaulē ir bagātie un nabagie, un tā ir tāda Dieva griba un tā tālāk. Un šajā pasaulē ir tāda zināma kārtība, un Dievs to visu tā organizējis. Mēs varam izmantot dažādas Bībeles tekstus, kas tā kā mūs stabilizē. Bet tai pašā laikā ir bijuši tie posmi, kad mēs esam kaut kādā mērā lasījuši tekstus citādi. Un pēkšņi ir audzījuši, ka ir ļoti daudz teksti, kas ļauj mums lietas mainīt. Un ne tikai ļauj, bet liek mums mainīt un iet uz priekšu. Un viens no tādiem Bībeles lasīšanas posmiem, protams, bija paša Kristus darbība. Ja jūs uzmanīgi lasat evaņģēlī tekstus, jūs redzat, ka Jēzus no vienas puses lasīja veco derību, tāpat kā visi kārtīgi ebreji, viņš bieži vien viņu citēja. Bet tai pašā laikā viņš viņu izlasīja savādāk nekā viņa laika biedri. Pie tam ar autoritāti un ar visādiem, teiksim, pagodinājumiem apveltīti cilvēki, šie rakstu mācītāji, šie rakstu zinātāji, farizeji.
Jēzus lietoja tos pašus tekstus. Viņš nevienu brīdi neteica, ka viņus varētu mainīt vai atcelt. Bet viņš tik eleganti mācīja mums šos tekstus izlasīt citādi. Un ar to viņš panāca, ka pēkšņi atraisās milzīgs spēks, milzīga enerģija kaut ko sabiedrībā un pasaulē mainīt. Šī noskaņa ir saglabājusies Mateja evaņģēlija 7. Nodaļas noslēgumā, kur tad, kad Jēzus mācība tiek apkopota saucamajā kalnas prediķī, tad pēc tam evaņģēlists saka, ka Jēzus mācīja kā tāds, kam ir autoritāte, vai kā tāds, kam ir vara un nekā rakstu mācītāji. Tātad tajā viņa skaidrojumā nebija raksturīgs tas, ka, teiksim, viss jau ir zināms. Un es jums redzēt izvilkšu kaut kādu kārtējo Bībeles citātu, lai pierādītu, ka visam ir jābūt tā kā līdz šem. Un mēs neko nedrīkstam mainīt. Un pasarg Dievs, ka mēs kaut ko mainam, tad mēs kaut kur noteikti atkritīsim no tā pareizuma, kas mūsos ir. Farizēji, piemēram, nelasīja Bībeli, lai uzrunātu kaut ko jaunu, jo pamatā viss ir skaidrs. Dievam ir ierādīta pienācīgā vieta, ir skaidrs zināms, ko Dievs dara, ko viņš nedara, ko no viņa var un ko nevar no viņa sagaidīt, un viss ir savās vietās. Un Jēzus, starp citu, šajā viņu skatījumā uz pasauli neiederējās. Bet ja mēs pievēršam uzmanību tam, kā Jēzus lasa šos tekstus, mēs tur atklājam pārsteigumu pēc pārsteigumu. Piemēram, pie viņa atnāk kāda cilvēka un saka, nu kur tad 5. Mūsu grāmatās, Torā, ir atrodama norāde uz augšām celšanos? Nu, tur formāli nekur tāda vieta nav atrodama. Un Jēzus saka, Dievs saka, es esmu Abrahāma Dievs, Īzaka Dievs un Jēkaba Dievs. Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Un viņš, piemēram, paņem šo te zināmo rakstu vietu, ko visi ebreji zināja, un piešķirtam jaunu nozīmi. Vai, piemēram, viņš saka, ejiet un mācieties, ko tas nozīmē, un viņš atkal citē veco terību, man patīk žēlastība un nevis upuris. Un uz tā viņš uzbeido atkal savu izpratni par to, ko Dievs patiesībā no mums grib. Vai, piemēram, viņš saka, ka sabats ir cilvēka dēļ, nevis cilvēka sabata dēļ. Un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Jēzus tātad, ko viņš darīja, viņš ņēma šo veco derību, šos svētos rakstus. Un viņš viņus lasīja ar svaigu aci. Un izrādās, ka šajos tekstos ir daudz dārgumi, kas ir apslēpti. Un ja mums ir kāds, kas palīdz mums šo tekstu paskatīties no citas skatu punkta, mēs nonākam pie pārsteidzošu secinājumu, ka patiešām tas ir viens ļoti leģitīms, normāls veids, kā uz to skatīties. Un varbūt pat īstenībā šie teksti tieši tā sākotnēji ir arī domāti. Līdz ar to tas bija lasīšanas periods. Tas bija posms, kad Bībele nevis tiek lietota, lai pamatotu vecajo likumus, bet Jēzus personā Bībele tiek lietota, lai parādītu to, ko Dievs patiesībā no mums grib. Un, piemēram, šie farizēji bija ļoti skaidri izveidojuši sajūtu, ka Dieva valstība, nu tā nāks kaut kad būs mesija, kaut kad kaut kas notiks, bet nu tagad tā lieta ir jādara tā, kā viņa ir jādara. Un nāk Jēzus un saka, nē, tas, ko jūs esat lasījuši, tas piepildās tagad. Šis ir tas brīdis, kurā mēs esam aicināti lietas ieraudzīt citādi, mācīties viņas citādi uztvert. Tad, kad Jēzus bija beidzis savu kalpošanu šeit virs zemes tādā veidā, kā mēs to lasam evaņģēlijos, protams, ka kristietība iegāja jaunā posmā, viņi mēģināja aprakstīt pati savu izcelsmi un pamatus, un tādā veidā tapa Bībeles otrā daļa, mazākā daļa, proti tā, ko mēs saucam par jauno derību. Un pēc tam, nu, es tagad izlaižu daudz lietas, man īsti nav daudz laika, bet pēc tam mēs redzam, ka baznīca pakāpeniski ieiet tādā periodā, kur viņai liekas, ka viņa ir tātad satvērus evaņģēlija būtību. Viņa ir satvērus to patiesību, ko Jēzus ir nācis pateikt. Un paklausoties, man ir ļoti rūpīgi šī svarīga lieta. Tas priekšstats ir tāds, ka Jēzus ir atnācis atnest noteiktu dzīves veidu, noteiktu pasaules uztveri tādā nozīmē, ka mēs varam viņu kaut kā aprakstīt, un tālāk mums atliek viņu vienkārši, nezinu, dzīvot, vienkārši viņu īstenot. Bet ja jūs sakojat līdz tam, ko es mēģināju jums teikt, tad Jēzus atnāca nevis ar to, ka viņš atnes vienkārši vienu statisku dzīves veidu un kaut kādu tādu morālu sistēmu, bet viņa tas īpašais ir tas viņa gars, kur viņš nāca šajā pasaulē ar šo aicinājumu mūs doties laukā no mūsu līdšanējās domāšanas un mainīt šo domāšanu.
Saprotat ideju? Ir ļoti grūti, kā lai pasaka, iekonservēt pārmaiņus. Iekonservēt pārmaiņu garu. Kaut kā tas pārmaiņu gars mums iekonservējās kaut kādā vienā stadijā. Jūs saprotat, vai ne? Mēs teiksim, nu, ir vecā darība un vecās darības domāšana, atnāk Kristus, viņš parāda mums pilnīgi jaunu kaut kādu skatījumu, māca mums pilnīgi citādāk. Un tad mums ir tendence to, ko viņš mums ir mācījis, to kaut kā aprakstīt ļoti striktā sistēmā, lai mēs varētu sacīt, tagad mēs esam to lietu sapratoši, un tagad mēs esam tādi cilvēki, kādiem mums ir jābūt. Bet ko, ja, un tas ir tāds doma pavediens, par ko domāt, ko, ja būt kristietim nozīmē nevis dzīvot kaut kādā fiksētā pasaules uzskatā, vienalga 1. Gadsimta vai 16. Gadsimta pasaules uzskatā, bet kristietim būt nozīmē dzīvot nepārtraukti ar šo izaicinājumu, revidēt savu līdzinējo domāšanu un iet tajā virzienā, ko Kristus mums rādīja, dzīvot šo dzīvi un attiekties pret šo dzīvi tā, kā viņš to attiecās, tad visu laiku spērt šo solu uz priekšu. Ko tad, ja mēs esam mazliet pārpratuši? Jo izskatās, ka tātad pēc tam, kad jaunā derība bija noformulējusies, un tad, kad kristietība sāka iezīmēt savu mācību pirmo teologu darbos, nāca ļoti garš periods, kurā tātad šī kristīgā mācība tiek vienkārši aizvien vairāk precizēta, aizvien vairāk noformulēta. Jā, Bībele tur kaut kur ir, bet jūs saprotat, Bībele vienkārši ir liecība šai sākotnējai Dieva atklāsmei. Un tas viss rezultējās tajā, ko mēs redzam Kristīgajā baznīcā īsi pirms Lutera. Tas ir laiks, kad savu lielāko uzplaukumu ir piedzīvojusi tā saucamā holistiskā vai skolas teoloģija, kur tātad, piedodiet, ja jūs lasat Akvinas Toma darbus, kurus ir ļoti grūti lasīt, bet nu labi, ja jūs lasat Akvinas Toma darbus, tad jūs redzat, ka tur ir viens fantastiski, loģiski, sistemātiski domājošs prāts, kurš ir izveidojis vienu filigrāni, precīzu, pabeigtu ainu. Viss ir savās vietās. Atliek vien uzvesties, mācīties, protams, citam citu mīlēt un tā, tas vienmēr ir aktuāli. Bet kopumā viss ir savās vietās, sākot ar to, ka ķēniņam ir absolūtā, jau nu nē, tobrīd vēl, bet nu vienalga vara, un mums ir, mēs esam viņa padotie, beidzot ar visādiem starpībām starp vīrieti un sievieti, kur ir katram savas lomas un kuram ir katram savu uzdevumu, tā ir pabeigta aina no Bībeles ņemt, vai ne? Pabeigta aina. Raksti tiek saukti par atklāsmes avotu, bet vienlaiku šī atklāsme ir jau noformulēta. Tātad tā ir reiz notikusi atklāsme. Bībele netiek saprast kā grāmata, kuru vajadzētu lasīt, lai uzzinātu kaut ko jaunu. Jo Akvinas Toms jau ir izlasīts. Un piedodiet, nevienam no mums nav intelektuālo spēju, vismaz to brīd tā likās, to izlasīt vēl labāk, uztaisīt vienu citu sistēmu, kas būtu tikpat sistemātiski un tikpat nepretrunīgi. Līdz ar to Lutera dzīves sākumā tas noteikti ir periods, kurā baznīca Bībeli lieto. Viņa tur ir pie altāra, pieķēdēta ar ķēdi, lai drošības labad neviens viņu nenozog. Un, protams, ka vidusmēr cilvēkam nav viņa jālasa, viņš arī nemāk latīņu valodā viņu lasīt, jo īstenībā Bībele nav jālasa, viņa sen ir izlasīta. Un tikai daži profesionāļi ir tie, kas var viņu palasīties vēlreiz, lai piemeklētu vēl precīzākus argumentus, vēl labākus citātus. Un jūs zināt, mūsdienās kristieši arī tā dara, ka viņi tur strīdās savā starpā par kādiem teoloģiskiem jautājumiem un uzver parasti tas, kuram ir lielāka pacietība vienkārši, un kuram ir labāk atmiņa, jo viņš vienkārši var citēt kaut kādas citātas. Ne? Un tādā veidā mēs saprotam, ka mēs jau nelasam šo tekstu, bet mēs izmantojam šo tekstu, mums ir skaidra pārliecība. Un mums vienkārši vajag piemeklēt argumentus, un cik labi, ka apostols Pāvils saka, kā reizi to, ko es domāju, vai ne? Tas ir ārkārtīgi patīkami, un tad tu saproti, ka tas jau neesmu es īstenībā, es jau tā gribētu visvār savādāk, es jau tā gribētu tām sievietēm ļaut visu kaut ko, bet nu ko tad es varu izdarīt? Apostols Pāvils ir pateicis to, ko viņš ir pateicis, un līdz ar to es kā reizi to citēju. To, ko viņš ir kaut ko citu teicis, tas ir atkal cits jautājums. Nu, lūk. Tas ir laiks, kurā Bībele tiek lietota. Lasīšana, protams, notiek. Nav jau tā, cilvēki lasa Bībele, bet tas notiek ļoti individuālā līmenī, bieži vien tieši klosteru sienās, pie tam rūpīgā garīgo vadītāja uzraudzībā, kur cītīgi sako līdzi, lai es tur tā pareizi lasu, izlasu tā kā Bībele, bet tas ir patiešām jālasa un tā. Un
Liels ir Lutera pārsteigums, kad cīnīdamies ar saviem ļoti spēcīgajiem eksistenciāliem pārdzīvojumiem, kur viņš nekādi tajā perfektajā Akvīnas doma sistēmā nevarēja atrast mieru savai dvēselē. Tur viss bija skaidrs, bet Luters jūtās nelaimīgs. Un tas, viņa, jūs vēl, tas ir tas trakums vispār, ja? Ka tu no vienas puses jūties briesmīgi šajā pasaulē. Tu esi, tev plēš uz pusēm tas, ka tu nezini, kā Dievu priekšā pastāvēt un kā vispār atrast mieru. Ja? Un tajā pašā laikā tu saskaries ar vienu šo te ļoti nopulēto skaisto sistēmu, kur viss ir savās vietās un viss ir tā, kā tam ir jābūt. Tas bija viņam ļoti liels eksistenciāls pārdzīvojums. Bet Luters pēc savas izglītības bija Bībeles pētnieks, Bībeles profesors, un tas bija samērā jauns pasākums. Tas bija saistīts ar to, ka bija vēl pirms pāris gadsimtiem sākusies kustība, ko mēs mūsdienās saucam par renesansu. Un renesans cilvēkiem bija tādas nelāgas aizdomas, ka mēs esam kaut kā atvirzījušies prom no Eiropas garīgajiem pamatiem. Viņi gan, protams, koncentrējās vairāk vai mazāk uz antīkajiem pamatiem, uz senās Grieķijas filozofiem un domātājiem, bet viņu centrālais sauklis bija, ka mums ir jānāk atpakaļ pie avotiem, un mēs esam kaut kur novirzījušies. Un šai sakarā arī tad Bībele tiek sākta pētīt tādā jaunā veidā, jaunā gaismā, sākumā tas notiek universitātēs, kā jau tas mēdz būt, un Luters ir viens no šiem te Bībeles pētniekiem, Bībeles profesoriem, kurš tātad mēģina lasīt. Mēģina lasīt pirmo reizi pēc ilgiem laikmetiem šo Bībeli nevis latīniskajā tulkojumā, kas bija labi domāts, vai ne, tobrīd tautas valodā veikts tulkojums, kas par šiem gadu tūkstošiem bija pārvērties par tulkojumu svešā valodā, jo neviens jau latīņu valodā Vācijā nerunāja. Ikdienā daudz viņi zināja no teologiem, bet ne no vienkāršiem cilvēkiem. Un viņš griezās pie oriģināla avotiem, un viņš skatījās, kā tas izskatās senajās valodās, un tas bija tāds jauns Bībeles pētīšanas vilnis, kura pašā priekšgalā Luters bija kā šis te universitāšu pasniedzējs. Un liels kā tad vēlreiz bija viņa atklājums, ka tās viņa samilzušās problēmas, ko viņš individuāli jūt un ko viņš redz pie sava laikmeta sabiedrības un baznīcas, ka tās varētu atrisināt, negaidīt atrisināt, ja vien mēs pievērstu uzmanību līdz tam kaut kā savādāk lasītām Bībeles vietām. Un, ja jūs gribat par to interesēties, jūs varat no Lutera biogrāfijas to redzēt, kā viņš to stāsta, kas ar viņu notika, kāpēc viņš nonāca pie reformācijas. Un tas doma bija tāda, ka viņš saka, es sastapaus jaunajā derībā ar jēdzienu Dieva taisnību. Un man visu laiku bija, viņš saka, nu, tas nav tieši citāts, bet pārstāts. Viņš saka, man visu laiku bija viens skatījums uz to, ko nozīmē Dieva taisnība. Man tas likās, ka Dieva taisnība nozīmē tas, ka Dievs ir bargs soļus, ka viņš ir tāds, nu, prasīgs, ka viņš ir tāds, no kura jābaidās par to, ka ja mēs nebūsim tādi, kādiem mums ir jābūt, tad mēs tiksim sodīti. Un viņš saka, un es lasīju, piemēram, apustuļu Pāvila dažas vietas, ka Kristu parādās Dieva taisnība no ticības uz ticību, vai evaņģēlijā parādās Dieva taisnība no ticības uz ticību, un viņš saka, man bija jāmocās ar šo tekstu pietiekami ilgi, lai pēkšņi saprastu, ka šī Dieva taisnība ir nevis tā, kas mūs soda un iznīcina, bet ka šī Dieva taisnība ir tā, kas mūs grib izglābt, kas grib mūs mainīt, kas grib mums dot jaunu cerību. Ka īstenībā stāsta par to, ka Jēzus nav nācis mūs tiesāt un prasīt vienkārši, lai mēs labi dzīvojam, bet viņš ir nācis mums piedāvāt un dāvināt vienu citu dzīves iespēju. Nu, tas ir tāds biogrāfiski nians, bet es gribu, lai jūs saprotat vienu lietu. Tas pats teksts tiek izlasīts citā veidā. Tas bija, kas bija reformācijas sākums. Viņš atklāja, ka šis renesants laikmets ar savu aicinājumu ad fontes, tātad pie avotiem, atpakaļ pie sākotnēm, ka šis aicinājums dod labus rezultātus. Un tad, kad mēs sākam lasīt Bībeli oriģinālu valodā pretī latīniskiem tulkojumam, kad mēs sākam jaunā veidā varbūt ieraudzīt dažus atslēgas terminus, pēkšņi izrādās, ka šis teksts uz mums runā pilnīgi jaunā veidā. Un tas, ko Luters izdarīja, gods kam gods, viņš bija tāds diezgan spītīgs un nešpatnis pēc savu raksturu, un viņam vispār nepārāk patika autoritātes, un viņš arī sacēlās pret līdšanējām autoritātēm, kuras bija tātad mācījušas, kā pareizi Bībeli lasīt. Atsaukušās uz Bībeli, bet vienlaikus fonā visu laiku sacījušas,
ka tas mans lasījums ir tas īstais lasījums. Un jūs saprotat, jo tu vari tikai tad Bībeli lietot savām cīņām, ja tu vispirms piespied visus cilvēkus viņus lasīt tā, kā es lasu. Ne? Un tad viņi tādā vietā to dzird. Viņš tātad sacēlās par šīm autoritātēm, kuru vadībā bija līdz tam iezīmēts šis pareizais lasījums. Un viņš arī visus pārējos aicināja atgriezīsimies pie saknēm, uzdrošināsimies šos tekstus lasīt. Protams, tas nebija tik individualistisks veids, kā varbūt bieži vien tas ir mūsdienās, kur atkal ir tas otrs galējais grāvis, kur cilvēki draudzes locekļi nereti sevi uzskata par kompetentākiem, par visiem mācītājiem un teologiem, tikai tāpēc, ka viņi vakar kaut ko izlasījuši Bībelē, un tad viņi zina, kā tas ir. Bet reformācijas laiks pavisam noteikti bija Bībeles lasīšanas laiks. Uz īsu brīdi Bībele tika lasīta ar interesi, ka varbūt mēs viņā kaut ko esam palaiduši garā. Jūs saprotat domu, nevis, ka mēs jau visu zinām, bet ka varbūt mēs esam palaiduši garām kaut ko. Un ka varbūt, ja mēs paskatāmies uz lietām citādi, mēs varam ieraudzīt pavisam citus risinājumus, pavisam citus skatu punktus. Un tas, protams, izraisīja milzīgu sprādzienu. No vienas puses Luters bija renesanses produkts, bet no otras puses viņš arī izraisīja pilnīgi jaunu vēl lielāku sprādzienu, jo viņš atraisīja milzīgas pārmaiņas tajā, kā baznīca pati sevi saprot un kā kristietība pati sevi saprot. Šis sprādziens, protams, nāca ar savām sekām. Tur saradās ļoti daudz visādas versijas un lasījumu. Tik līdz tu pasaka, ka viens lasījums nav pareizais, vienīgais vairs, tad katrs tagad lasa, kā viņš grib, vai ne? Un tur radās lielas jukas. Un tāpēc ir īpaši pēc Lutera nāves, kamēr viņš bija dzīvs, vēl visiem bija ļoti labi. Ja? Teiksim, kāds nezināja, kas ir pareizā atbilde, varēja piezvanīt Luteram, es atvainojos, nezvanīju, protams, uzrakstīju, bet varēja piezvanīt Luteram, teikt, Mārtiņ, nu kā tad tur ir? Un tad Mārtiņš varēja dot savu atbildi, un tad visiem bija skaidrs, kā tas ir. Bet tā, ka viņš nomira, tad, protams, bija jautājums, kā mēs tagad varam piezvanīt un kā mēs varam zināt, kas tas ir. Un tāpēc ļoti ātri pēc Lutera nāves Bībeles lasīšanas periods uz mirkli atkal beidzās. Un tā vietā nāca mēģinājumi tagad nostiprināt pareizo lasījumu, nostiprināt to, kā tad pareizi lietas ir jāsaprot. Un luteriskajā gadījumā tie bija tā saucamie konfesionālie dokumenti, mūsu ticības apliecības, vienprātības grāmata, kas šeit Latvijā tiek bieži vien piesaukta. Un piedodiet, es būšu ļoti brutāls, citējot vienu diezgan pazīstamu teologu. Dzīvais pāvests tika aizstāts vienkārši ar papīru pāvestu. Ja līdz tam bija baznīcas autoritāte, kura pateica, Bībeli jālasa šādi. Bībeli ir Dieva vārds, bet mēs jums pateiksim, kā viņi jālas. Tur ir milzīga Dieva atklāsme, bet tikai mēs zinām, kas tajā atklāsmē patiesībā ir sacīts. Un tas bija dzīvā baznīciskā autoritāte. Tad pēc Lutera nāves tātad luterāņi ievies šo te papīra pareizo lasījumu, kas ir mūsu konfesionālie dokumenti. Un vēlreiz gribu teikt, ka tas nav nepareizi, ka ir vajadzīgi kaut kādu zinām orientieri, jo mūsu skatījumi var būt ļoti dažādi. Bet skaidrs ir viens, ka vēl pēc reformācijas sako ļoti asiņainas un briesmīgas cīņas, kari kristiešu starpā, milzīgas, briesmīgas vajāšanas pret dažādiem herētiķiem un nepareizajiem, un katram, protams, ir savs lasījums, un katram ir savu pārliecību par to, ka viņš ir tikai paties. Un tāpēc ātri vien tā lieta atkal mazliet viņa apklūs. Jo likās, ka vienā brīdī mēs vairs nespējam vispār saprast, kur tad mēs tagad varam likties ar to, ka mēs katrs Bībelē izlasam kaut ko citu. Un katrs lasa kādu citu vietu, un katrs lasa kaut kā savādāk to, un kā mēs varam vispār turpmāk dzīvot. Un interesanti, ka šie nākamais tāds lielais posms, kur Lutera tas sākotnējais uzstādījums, ka Bībele ir jālasa, lai no viņas kaut ko jaunu dabūtu, ieguva savu tālāko piepildījumu bija, tas nāca no pavisam negaidītas frontes, ko Luters droši vien pats nebija tā domājis. Proti, tad, kad baznīcas bija atradušas atkal kaut kādu veidu, kā nostabilizēties, veidojot šīs savas ortodoksijas, šo savus pareizos skatījumus uz lietām, tad vieta, kur Bībele tika turpināta lasīt ar visdažādākajām metodēm un paņēmieniem, bija universitātes. Jo tajā laikā veidojās vispār zinātniskā pētnieciskā metode, un universitātēs, kur līdz tam bija arī teoloģijas fakultātes,
arī teoloģijas fakultātēm neizbēgam nācās saskarties ar šo problēmu, vai jūs esat zinātni, jeb jūs esat tāda poētika, jūs vienkārši tur stāstat, ko jūs gribat stāstīt, jeb jūs tomēr esat zinātniski. Un tad teologi teica, nu mēs esam zinātniski nozari, mēs esam zinātnes nozari, un tad kas ir tas, ko jūs pētat? Un atbildi, mēs pētam svētos rakstus. Un tad jautājums ir, kādā veidā jūs to pētat? Un tad bija atbilde, ka nevis mēs pētam viņus tā, kā nevajag to darīt, proti vienkārši atsaucoties uz kaut kādām autoritātēm, bet mēs viņus pētam tajā veidā, kā mēs pētam jebkuru parādību. Proti mēs liekam akcentu uz darbu ar to, ko mēs pētam, uz metodisku, sistemātisku darbu ar to, ko mēs pētam, nevis vienkārši uz atsaukšanos ar autoritātēm. Tas ir zinātniskās metodas pamats, draugi. Ja jūs to sapratīsiet, jūs sapratīsiet, kāpēc kristietība pēc tam piedzīvoja un vispār Eiropa milzīgi izrāvienu. Jo zinātniskās metodas īpatnība nav tā, ka viņa ir racionāla, bet viņas galvenā īpatnība ir tas, ka mēs empīriskus tiešus novērojumus liekam pāri par visām autoritātēm. Lai cik autoritatīvs, cienījams vai eleganti un racionāli nevainojami noformulēts būtu kāda cilvēka apgalvojums. Tam ir precīzi nulles vērtība. Ja šis te eleganti noformulētais un brīnišķīgi cienījama cilvēka XY sacītais teikums neatbilst faktiem. Piemēram, ja Aristotels ir kaut ko rakstījis par zivju uzvedību un zivju dzīvi, tas, protams, ir ļoti svarīgi, viņš ir liela autoritāte. Bet zinātniekam būtu, tas nozīmē iet un vērot zivis. Un ja mēs vērojot zivju uzvedību, novērojam atšķirības no tā, ko Aristotels ir teicis par zivīm, tad nevis mums ir tie savi novērojumi jāliek malā un tās zivis jāpakļauj Aristotelim, bet mums tas Aristotels ir jāliek malā. Un jāsaka, Aristotels kaut ko saprata, bet kaut ko nesaprata. Realitāte ir tā, kas koriģē mūsu stāstus par realitāti. Realitāte ir tā, kas vienīgā ir galējā autoritāte, lai saprastu to, kas ir un kas nav. Un līdz ar to tas ir, kas ir zinātniskās metodas pamats. Ja jūs kādreiz esat dzirdējuši, ka vēsturiskā pētniecība kritizē Bībeli, tad nekad neticiet tam. Jo viņas uzdevums nav Bībeli kritizēt. Tas ir tāpat kā zinātnieku uzdevums nav zivis kritizēt. Tas ir visidiotiskākais, kas var būt. Teikt, ka zivis neuzvedās saskaņā ar Aristotelu. Un līdz ar to kaut kā tās zivis ir jākoriģē. Bet kritizēt nozīmē kritiski izvērtēt visas savas līdzinējās zināšanas par kaut ko, iepretī tam, kas izriet no tiešas, precīzas novērošanas, maksimāli kā reiz abstrahējoties no gataviem pieņēmumiem un mēģinot pēc iespējas ieskatīties tajā, kas ir. Tas, ko tātad šīs te universitātes saprata, ir, ka Luters ir izdarījis ar Bībeli to pašu, ko zinātni izdarīja ar dzīvo dabu. Proti, Bībele ir tā, kas satur šo sākotnējo pieredzi, šo garīgo materiālu, šo atklāsmi, kur bieži vien mēs paši nesaprotam. Un neviena autoritāte nevar mums pateikt priekšā, kā Bībele ir jālas, tāpēc, ka Bībele ir šī autoritāte, un viņa ir jālas pēc viņas pašas noteikumiem. Tas ir, ko nozīmē īstenībā sacīt, ka Bībele ir Dievu vārds. Te gan ir man jāpiebilst, ka Luters tātad negāja tik tālu. Viņš Bībeles lasīšanu saprata ar vienkāršu šo tekstu sistematizāciju. Viņš lika kopā dažādas rakstu vietas, kur tās paskaidro vienu otru. Bet vēlāk tātad tieši šajā zinātniskajā pētniecībā parādās viedoklis, ka Bībele ir jālasa tik godīgi, tik tiešā veidā, cik vien tas ir iespējams. Nevis atsaucoties uz gatavām autoritātēm, bet patiešām uzdrošinoties jautāt, ko tad tas teksts mums saka. Un, diemžēl, vēsturiski iemeslu dēļ, sākotnēji tā bija liela cīņa starp šīm universitātēm un baznīcu, kas, starp citu, dažās mums zināmās valstīs turpinās vēl tagad. Proti, tā bija tāda pretīstāvēšana, kas, protams, nenāca pa labu ne teoloģijai, ne baznīcai, tur visi bija pārāk ieinteresēti. Taču jau pēc pāris gadsimtiem, vai ne, jau pēc pāris gadsimtiem, un tomēr šī te ideoloģiskā pretīstāvēšana mazinājās, un es sacītu, ka teoloģiskā pētniecība nosacīta kļuva aizvien neitrālāk, objektīvāk, bet tās centrālais pieteikums tātad ir, ka Bībele ir jālasa uz viņas pašas nosacījumiem.
jālasa ar skaidri formulētām metodēm, kuras mēs tad citu drīkstam kritiski izvērtēt. Mēs drīkstam šīs metodas apstrīdēt, ja mēs atrodam vājās vietas. Mēs drīkstam viņas mainīt, ja tas ir nepieciešams. Bet mums ir jālasa šis teksts rūpīgi un atbildīgi. Nevis vienkārši tā, ka es jau zinu, kas tur ir, un es vakarā paņemu un pārliecinos, ka jā, nu izklausās tieši tā. Bet tas jautājums ir patiešām iedziļināties šajā tekstā. Jālasa rūpīgi, atbildīgi, mēģinot būt kritiskiem pret jebkuriem gataviem lasījumiem un gataviem skaidrojumiem. Un vēl es pasvītrošu. Tā kritika neattiecās uz Bībeles tekstu, bet uz to, ko mēs par šiem tekstiem līdz šim esam sapratuši. Un tādā veidā Bībele atkal kļuva par revolucionāru grāmatu, kurā nācās ieraudzīt, ka tās pasaules aina, tās atziņas, ko eventuāli šie teksti sevī satura, ko tiešais Bībeles teksts uzrāda, atšķiras no ļoti daudziem pieņēmumiem, kas par šiem tekstiem ir iegājušies baznīcas vēsturē. Un lai cik lieli un seni un bības raisoši būtu tādi vārdi kā Irenejs un Tertulijāns un Augustīns, mums vienmēr ir vērts pajautāt, vai viņi patiešām Bībeli saprata pareizi. Un jūs teiksiet, nu jā, bet viņi dzīvoja tuvāk Bībeles tapšanas laikam. Bet viņi vienalga dzīvoja vairākus gadsimtus pēc Bībeles tapšanas laika. Un tas nozīmē, ka jūs domājat, ka ja jūs dzīvojāt tuvāk Franču revolūcijai, teiksim, nekā cilvēki, kas dzīvos 200 gadus pēc tam, tas nozīmē, ka jūs labāk saprotat Franču revolūciju. Tas tā nav. Jūs varat labāk Franču revolūciju saprast, kur jūs neesat fiziski piedzīvojuši, tikai tad, ja jūs lietojat pareizi metodoloģiju, kā līdz viņai nonākt. Vienīgais, ko jūs labāk saprotat par visiem, ir sava pieredze, bet nevis tā pieredze, kas bija pirms diviem gadsimtiem. Līdz ar to vēsturiskā pētniecība saka, jā, šie senie tēvi noteikti daudz ko saprata vai daļēji saprata, bet tas, vai viņi Bībeli saprata pareizi un kādos kontekstos un kādos gadījumos, to nenosaka viņu vārds. To nenosaka viņu cienīgums. Tas, ka viņi ir kaut kas, bet to nosaka pats Bībeles teksts. Vai nu tas ir, vai nav tā. Un mums ir iespēja šajā tekstā ielasīt un izlasīt dažādas nianses, kas mums palīdz šos saprast. Tad lūk, es gribu apgalvot, ka šim te, tieši šim ļoti rūpīgajam Bībeles pētniecības procesam, ir bijušas sekas, kuras mēs šobrīd redzam baznīcā. Neticiet lūdzu, ka universitāšu profesori bija kaut kādi bezdievi, kuri mēģinās bija iznīcināt kristietību. Ka viņi tur to vien darīja, kā sagrozīja lietas un gribēja izmest Bībeli laukā. Nē, tie bija cilvēki, kas bieži vien bija ļoti ticīgi cilvēki, bet tajā pašā laikā uzskatīja par savu pienākumu nevis vienkārši ticēt, bet patiešām strādāt ar šiem tekstiem godīgi. Un tās sekas ir tā jaunā reformācija, kuras liecinieki mēs šobrīd esam. Ja, draugi, mēs runājam par 500 gadu veco reformāciju, bet tā bieži vien vairs nav īpaši aktuāla. Jo mēs dzīvojam šobrīd laikā, kurā baznīca dzīvē pasaules mērogā, es domāju, tiek vērojamas lielas pārmaiņas. Mainās izpratne par garīgo amatu, mainās izpratnes par dažādiem ētiskiem jautājumiem, pat par dažiem labiem teoloģiskiem formulējumiem, kas līdz šim mums ir bijuši ļoti pazīstami. Piemēram, izpratnē par svēto vakarēdienu. Nu, man nav laika, es atvainojos, es te runāju pāri terminiem, bet, lai jūs saprastu, par ko es saku, piemēram, ilgus gadu simteņus baznīca svēto vakarēdienu ir izmantojusi kā ļoti ekskluzīvu lietu. Un serijas tu drīkst darīt visu kaut ko, bet, lai mēs tev pielaistu pie mūsu galda, tev ir jābūt visnotaļ līdzīgam mums, tev ir jādomā līdzīgi mums. Bet vēsturiskā pētniecība, kas iedzinās Bībeles tekstos, sacītu, ka iespējams, ka oriģinālā Jēzus doma un arī dzen apustuļu Pāvila doma bija pilnīgi pretēja. Proti apzinoties to, ka mēs visi būsim ļoti dažādi un mēs nevarēsim saprasties mūsu verbālajā līmenī un katram būs savs prediķis un katram būs savu patiesību, tad viņš teica tā, nu tas pēc kā jūs varēs pazīt ir, ka jūs visi, lai ko jūs te visādas lietas runātu un cik dažādi jūs domātu, to nevar iespējams saskaņot, bet jūs varat apsēsties pie viena galva. Un kamēr jūs apsēžaties pie viena galva, jūs esat... Vēl ar vienu mani mācīt, jūs spējat viens otru dzirdēt un tā tālāk. Tātad, respektīvi, lielas pārmaiņas un izmaiņas teoloģiskajā izpratnē ir nākušas no tā, ka Bībele ir tikusi lasīta. Lasīta nevis pēc gatavām klišējām, lietota, lai pamatotu šīs klišējas, bet lasīta. Lasīta tāda, kāda viņa ir. Un izrādās, ka viņa saka kaut ko, kas nepatīk.
ne tikai tur sabiedrības indivīdiem, kurus mēs tā labprāt pamācītu, kā viņiem morāli uzvesties, bet kas nepatīk arī kaut kādiem baznīcas cilvēkiem, ticīgajiem, kas liek viņiem revidēt savus uzskatus un savus pierastās lietas. Un tāpēc tas, kas ir mūsdienu reformācija, kā es to esmu kādā vietā jau jums stāstījis, atsaucoties uz citiem teologiem, ka baznīcas vēsture ir pa 500 gadu periodiem sadalāma, vai ne, un atkal viens tāds 500 gadu periods ir noiets, ka tā lielā reformācija, kas šodien ir, ir jautājums par to, vai mēs uzdrošinamies Bībeli lasīt uz viņas pašas nosacījumiem, jeb mēs viņu gribam lasīt tikai uz saviem nosacījumiem. Kur šie nosacījumi, protams, ir labi domāti, viņi ļoti labi noformulēti, viņi satur daudzas ļoti vērtīgas lietas, es negribu nekādā ziņā to nonicināt. Bet tie ir gatavi noteikumi, uz kuriem mēs balstamies, un mēs sakam tā, vienalga, ko mums tur sacītu tie vēsturnieki, vienalga, ko viņi tur būtu secinājuši, mēs zinām, kā ir jālasa pareizi, jo tas, kas mūs interesē, ir šīs mūsu izveidotās autoritātes. Tad, lūk, ir viena daļa cilvēka, kas pieturās pie tā, un ir viena daļa cilvēka, kas saka, ka šīs vēsturiskās bībeles pētniecības atziņas ir jāņem vērā. Ka tas, ko mēs tur atklājam, ir, protams, kritiski jāizvērtē, vai mēs nekļūdamies, bet te pašā laikā, ja mēs pie kaut kā nonākam, tas dod mums ļoti lielas iespējas redzēt kaut kādu jaunu pārmaiņu procesu. Un tāpēc mēs dzīvojam šajā laikā, kurā cauri visām konfesijām, cauri visiem līdšinējiem nodalījumiem starp kristiešiem iet cauri šī jaunā plaisa. Starp to, kas mēģina pieturēties vienkārši pie vecā lasījuma un pie tiem, kas mēlas lasīt Bībeli mazliet citādi. Bet tas galvenais, ko es gribēju jums sacīt, ir, ka lūdzu, ir īpaši šeit Latvijā, kur meditācija tiek pakļaut lielām šaubām, jo daži cilvēki domā, ka viņi māk Bībeli izlasīt ļoti pareizi un ļoti precīzi. Lūdzu atceraties no manis to, ka Bībele ir mums autoritāte tikai tad, ja mēs viņu lasam. Ja mēs ļaujam viņai koriģēt mūsu priekšstatus, tai skaitā par viņu pašu, tai skaitā par to, kādā veidā mūsu attiecības ir veidojamas. Un es domāju, te ir tas moments, ko daudzi nesaprot. Viņiem liekas, ka ir vainu Bībelē uzticīgie cilvēki. Un tad ir kaut kādi tādi ļenganie cilvēki, kas tur ielasa visu kaut ko. Bet tā nav taisnība. Ir tie, kas ir uzticami savām skaidrajām brillēm, ar kurām Bībeli līdz šim lasīt. Respekt, tas vienmēr tā ir bijis. Un arī, piemēram, Lutera laikā viena liela daļa baznīcas negāja Luteram līdzi. Viņa teica, mēs paliksim pie vecā. Un ir otra daļa cilvēka, kas saka, mums ir jālasa šie teksti. Un tas nav patvaļīgs lasījums. Tas nav, ka mēs iedomājamies jebko, bet mēs vienkārši esam pārsteigti par to, ka īstenībā, ja mēs ļaujam šiem tekstiem runāt, mēs redzam, ka viņi vēstī kaut ko citu, nekā varbūt līdz šim mēs esam pieraduši viņos redzēt. Un tāpēc es domāju, ka šie reformācijas 500 gadi, kas runā par to, ka toreiz Luters sāka lasīt Bībeli, ir šodien tikpat aktuāli kā jebkad agrāk. Un tas jautājums ir, vai mums ir drosme šo te lasījumu veikt un tās autoritātes, par kurām mēs sakam, ka viņas ir pakļautas Bībeles autoritātei, vai mēs patiešām viņas pakļaujam Bībeles autoritātei. Ja mēs viņas tomēr noliekam pārvisam un mēs sakam, ka viņi zina labāk nekā tie, kas šos tekstus skrupulos un precīzi ir mēģinājuši izlasīt. Nu lūk, un es domāju, ka mēs esam liecinieki nenovēršamam procesam, un ja mēs varam kaut ko mācīties no 500 gadus vecās reformācijas, tad ir tā, ka vispirms ir liela pretestība, ir liela nodalīšanās, visiem viss ir skaidrs, vieni pozicionējās vienā pusē, otrā pusē, un pēc tam, pēc kāda laika, pēc ilgāka laika, cilvēki sāk savā starpā sarunāties, jo nekur jau no tās realitātes mēs aizbēgt nevaram, un tas ir tas, ko mēs mācamies arī, piedodiet tagad pievilkšu mazliet klāt, arī šajos meditācijas posmos, kuros mēs esam, mēs mācamies pieņemt realitāti tādu, kādu viņa ir. Mēs mācamies ieskatīties viņai tieši sejā, un tāpēc, mīļie draugi, es neesmu pārsteigts, ka dažam labam no tādiem ļoti pašpārliecinātiem Bībeles lasītājiem meditācija nepatīk. Tāpēc, ka viņi ļoti labi zina, ka tur klusumā un mierā tā ar svaigu acu paskatoties uz daudzām lietām. Viņas var negaidīt savādākā gaismā izgaismoties. Un ko tad? Kā mēs tad savāksim visu to ķīseli?
Un tāpēc ir jābūt uzmanīgiem un vienlaikus pietiekami drosmīgiem. Lūk tā, reformācijai par godu. Varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildumi, petīcijas, uzsaukumi. Šis ir īstais laiks, draugi. Lūtais pienagloja, piestiprināja savas 95 tēzes pie baznīcas durvīm 31. Oktobrī. Tas nebija tā, ka viņš vienkārši bija kaut kā pabeidzis rakstīt. Vienkārši nākamajā dienā bija Helovīns. O, nē, nē, nē. Visu svēto dienu. Visu svēto dienu. Un Luters vērsās par to, ka ir šī te indulgenču tirdzniecība, kura tur ļoti operēja ar šo svēto jēdzienu, un tāpēc par godu visu svēto dienai. Viņš iepriekšējā dienā nopublicēja šīs tēzes. Tā kā, nu, tas ir tāds vienmēr tāds simbolisks veids. Jā. Jūs tāpēc jau es sacīju, ka visā vēstures posmā, visā vēstures gājumā ir bijis tā, kad ir bijis īs izrāviena periods, īs kā likums, viena cilvēka mūža laikā, kuram ir bijis kaut kāda uzdrošināšanās no vienas puses un apstākļu sakartība, kādēļ viņš ir, vai viņi ir varējuši kaut ko izlasīt citā. Un tad parasti ir bijis garāks periods, kurā pārējie lēnā garā aproda šo ideju, kurā notiek tāda nostabilizēšanās. Un sākumā tur ir milzīga pretestība un tur cīnās, un beigās tas ir normāli. Beigās tas kļūst normāli. Un tad tas kļūst normāli, un tad kā brīdi mēs ejam tajā normalitātē, un tad atkal uzkrājās kaut kāds spriedzes, uzkrājās kaut kas, ka prasītos tā kā nākamais solis. Bet, no ko mēs varam darīt, Dievs visu ir noteicis tā, kā viņš ir noteicis. Viņš ir nodibinājis skaidras lomas un tā tālāk. No ko mēs varam izdarīt? Un tad nāk atkal nākamais izrāviens parasti īsts un kodolīgs, kuru laikā notiek kaut kādas pārmaiņas. Kur laikā, teiksim, šie teksti tika izlasīti no jauna, un, protams, pēc tam viņi atkal tika stabilizēti. Bet es domāju, ka atkal šeit tikai, lai jūs saprotat. Akademiskā teoloģija nav nemaz tik, atkal man jāsaka, piedodiet par šo vārdu, ļumīga un izplūdusi, kā tas varētu likties. Tas nav tā. Piemēram, nu, tas nav tā, ka apstuļa Pāvila teoloģija katrs saprot pilnīgi savādi. Ir strīdi par niansēm, ir strīdi par kaut kādiem konkrētiem jautājumiem, skaidrs. Bet kaut kādās lielās līnijās tā izpratne ir diezgan skaidri iegūta par šiem pāris gadsimtiem, kopš zinātniskā metoda ir precīzi lietota. Un tas, kas ir svarīgi saprast, ka tas ķīsels nav tik liels, lielākais ķīsels sākās, ka mēs to zinātnisko pētniecību atmetam, un mēs atmetam arī baznīcisko autoritāti. Un tad gan ir ķīsels. Tad ir tā, ka tiešām katrs izlasot, es vakar izlasīju, ka ir tā, un tāpēc tas tā ir. Un pats Dievs tā saka, ka tas tā ir, jo šajā raksturietā tā ir sacīts. Ja? Tā, protams, tas ir briesma. Un tāpēc ir viena daļa cilvēka, kas meklē glābiņu tajā stingrajā baznīcas autoritātē. Un tas ir iemesls, kādēļ viņi atzimst, kādēļ atzimst kaut kādu reliģiskie fundamentālismu. Ne jau tikai islamā, bet arī kristietībā. Bet no otras puses es piedāvāju to otru tekstu. Darīt to, ko mēs paši savos apliecības tekstos esam ierakstījuši. Mēs esam ierakstījuši, ka Bībele mūsu augstākā autoritāte. Un mūsu apliecības teksti palīdz mums viņu saprast. Un tik tālu, cik viņi atbilst Bībelē, viņi ir autoritatīvi. Tad tas paredz to, ka ja mēs Bībelē izlasītu kaut ko citu nekā līdz šim, tad mēs drīkstētu arī saprast, ka varbūt mēs iepriekš esam kaut kādas lietas formulējuši mazliet savādāk. Neviens jau netaisās šeit atklāt jaunu Ameriku un pilnībā nomainīt un teikt, sacīt, nē, Dievs nav mīlestība, Dievs ir, es nezinu, dusmas. Dievs ir kaut kas kaut kāds tam līdzīgs gājiens. Neviens jau to nedara. Bet, piemēram, par manis pieminēto kaut kādu attieksmi pret vīriešu sieviešu lomu, par mūsu kaut kādu, man pieminēto attieksmi pret svēto vakarēdienu, pret citām konfesijām, pret citām reliģijām. Nu, tur mēs varam, piedošanu, nu, mēs varam lasīt Bībeli tajā veidā, kā mums liek mūsu vecie dokumenti, kur Eiropieši dzīvoja samērā noslēgtā vidē, un viņiem bija pilnīgi skaidrs, ka tas, kā viņi dara, pareizi, un vispār ir vienkārši kļūdās. Bet šobrīd mēs esam tādā pasaulē, kurā tas viss dzīvo kopā. Un jautājums ir, vai mēs varam tā inkapsulēties un noslēgties, kā mēs varbūt to daži mēģinam, un paziņot, ka mēs te šeit uzbūsim citu pasauli.
Un tas tikai vēl noslēgumā, tas ir ļoti interesanti. Jūs zināt, ka Rīga bija, cik mums sapratīties domājums, pirmā galvaspilsēta, vismaz, ja ne pirmā pilnā pilsēta Eiropā un pasaulē, kas pieņēma luterismu oficiāli. Tāpēc, ka jau tātad 17. Gadā, 517. Gadā Luters sāka tātad, publicē šīs tēzes, sāka nosacīt procesu, kas ved pie reformācijas, un 22. Gadā Andrejs Knopkins jau ir Rīgā, viņš jau spediķo. Un drīz vien Rīgas rāta pieņem oficiālu lēmumu, ka mēs pārņemam luterismā. Tas mēs bijām pirmā teiksim tā vieta Eiropā, kas tādā veidā līmenī šo mācību pieņēma dažus gadus būtībā pēc tam. Un savukārt, nu, kad es skatos uz mūsdienu notikumiem, mēs atkal esam izceļamies starp pārējām Eiropas pilsētām. Šobrīd varbūt mazliet citā veidā. Un tur Luters iztulko Bībeli vācu valodā. Vai Gliks iztulkoja no Lutera vācu valodas? Pirmais jautājums, un otrs jautājums ir saistīts, ka pirms trījiem gadiem latviešu komanda iztulkoja no vecajiem avotiem Bībeli faktiski. Un cik ļoti atšķirās no avotiem tulkotā Bībeli no Glika iztulkoja? Vai Gliks tulkoja no Lutera un vai Es sacītu tā, ka, ja es pareizi atceros no savām šajā jomā diezgan ierobežotajām vēstures zināšanām, tad visticamāk Gliks sekoja Lutera paša ieteikumam, un visticamāk viņš noteikti turēja savā priekšā orģinālu tekstu. Bet tas nenozīmē, ka viņš nelietot Lutera tekstu, tāpēc, ka Luters, skaidrs, ka viņš tajā savā tulkojumā ielika to savu lasījumu, ja? Viņš ielika to savu skatījumu, un tas, teiksim, luterāņu vidū bija ļoti raksturīgi. Gliks tātad, ko viņš darīja, viņš jau bija, nu viņš mēģināja to latviešu valodu pacelt. Tādā ziņā, ka tur bija daudz vārdi, kas bībelē tur bija, vai ne, un es piemēram, Glika tulkojumā mans mīļākais vārds ir pardelis. Tur ir pieminēta tāda būtne kā pardelis. Jūs zināt, kas ir pardelis? Mēs mūsdienās viņu izrunājam kā leopards. Bet viņam viņš bija pardels. Fine. Tāpēc, ka viņam bija vienkārši jāatrod kāds vārds. Latviešiem nav leoparda. Nu, viņš izrunājam, kā vajag Latvijas leopardu nosaukt. Viņš vajag viņu pa pardels saukt. Okay. Tātad viņš veica dažādas tādas lietas. Iegūt tur, teiksim, lauva un tā tālāk, tur pārņemot no vācolotas un tā tālāk. Viņš, teiksim, daudz lietas tur darīja. Bet izveidoja kaut kādu tādu skatījumu uz lietām un iedibināja ļoti lielu tradīciju, protams. Ļoti liela tradīcija. Bet, kas attiecās uz to tulkojumu, kas ir pirms tiem trim gadiem veikts, man ir no vienas puses liels prieks, ka tas ir noticis, tāpēc, ka, protams, valoda iet uz priekšu, un ja mēs gribam to tekstu saglabāt tādu, kāds viņš ir oriģināli domāts, lai mūsdienu cilvēkam viņš izklausītos tāds, kāds viņš izklausījās, var būt tuvāks tiem cilvēkiem, kas viņu rakstīja un pirmie lasīja, tad, protams, šie tulkojumi ir nemitīgi jāuzlabo. Tā problēma ir tajā, ka šiem jaudiem tulkojumam tas Glika mantojums un vispār Latvijas tāds diezgan konservatīvais skatījums uz lietām vienā brīdī izdarīja lielu lāču pakalpojumu, tāpēc, ka tās pirmās versijas, kas tika izdotas tādās atsevišķās grāmatās, ir stipri atšķirīgas no tā, kas ir tagad beigās palicis pāri. Piemēram, jums ir iespēja tāda skaista evaņģēlija un apustuļu darbi, tāda grāmatiņa tādām mozaīkā izliktām divām zivīm. Tas ir ļoti interesants izdevums, kas ir pirmais izdevums, ko, teiksim, Bībeles biedrība šo te jauno tulkojumu piesakot izdevumu. Evaņģēlija tekstus vai ne, un absurd darbus, tas ir stipri atšķirīgs no tā, kas notiek tagad. Piemēram, tā klasiskā vieta ir Jāņa evaņģēlija noslēgums, kur ir vienkārši brīnišķīgs elements, tāds parādījums, kā tulkojums kaut ko ietekmē. Un tur ir tas atceraties, ka Jēzus sarunājas pēc augšām celšanās ar Pēteri. Un tas man tik šausmīgi skumīgi, arī jaunajā tulkojumā ielikts vārds, vai tu mani mīli? Atceraties, vai ne? Viņš jautā, vai tu mani mīli? Un Pēters saka, jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Un Jēzus viņam prasīja otrreiz, vai tu mani mīli? Un viņš saka, jā, tu zini, ka es tevi mīlu. Un tad viņš trešo reizi viņam jautā, bet vai tu mani mīli? Un tad viņš noskuma, ka viņš trešo reizi viņam jautā, vai tu mani mīli? Un teica, tu, kungs, tu zini visas lietas, tu zini, ka es tevi mīlu. Mēs domājam, nu, Jēzus tiešām baigais, vai ne? Trīs reizes tu nabaga cilvēkam jautā. Bet tas
starptulkojums bija vienkārši lielisks, jo viņš parādīja, ka tur tiek lietoti dažādi grieķu valodas vārdi. Mīlestības vārdi. Un tāpēc tas tulkojums tacīja tā, ja es viņam jautāju, Sīmon Jonas dēls, vai tu mani mīli? Un tu lietots vārds agapē, ja? Agape. Vai tu mani mīli? Nē, tas, nu, tas nav pat kā brāli, tas ir tāds, jau tāds nopietnāks, tāds uzupurēties gatavu mīlestību. Un Pēters saka, tu zini, kungs, ka, un tas starptulkojums saka, tu zini, kungs, ka tu man esi mīļš. Jo viņš lieto vārdu filijā. Filijā, filēni, kas nozīmē šī tāda, nu, tāda brālīgā mīlestība, nu tāda mīļuma mīlestība. Un tāpēc, ja es viņam jautāju otrreiz, bet, Sīmon Jonas dēls, vai tu mani agapē, tātad, vai tu mani mīli? Un Sīmons nevar atbildēt, jūs saprotat, tā ir tā dramatika, viņš ir trīs reizes Jēzu nodēlis, viņš saka, kungs, tu zini, ka tu man esi mīļš? Nu tā. Un trešo reizi Jēzus viņam jautās, Sīmon Jonas dēls, bet vai es tev esmu mīļš? Un par to Pēters nosako. Ka tajā trešajā reizē, ja es nolaidu to pakāpu zemāk, viņš jautāja, bet vai par to tu esi pārliecināts? Un Sīmons noskuma, un viņš saka, kungs, tu zini visas lietas, un tu zini, ka tu man esi mīļš. Ja? Tas ir tas līmenis, ko viņš var pateikt, un ko viņš notur. Tā ir milzīga dramatika. Bet tad nāk cilvēki, kas ir mīļš, kāda gundzmē mīļš, ja? Kas tas ir pa mīļš, un liekam apakaļ mīlestību, mīl, un mēs daudz ko no tā dramatiskumu tur pazaudojam. Tā kā tās tradīcijas ir ļoti spēcīgas, un diemžēl tajā, kā jau teicu, pēdējā fāzē daudz kas tika atlabots atpakaļ par labu glikam. Un tā arī Mošē, mums vēl ar vienu ir Mozus, un tā tālāk. Un Šolomo ir Zālamans, tāpēc, ka es pirms š kļūst par s, tāpēc, ka vienkārši nav šāda burta. Vecums kāds Bībelē? Bībele sastāv no 66 grāmatām. Tas ir grāmatu plaukts, kur vecākās grāmatas būs kāds 3000 gadu vecs. Un jaunākās grāmatas būs gandrīz 2000 gadu vecs. Tātad, respektīvi, tās ir ļoti dažādas. Tas ir grāmatu plaukts, bibliotēka. Ir tieši tas pats vārds. Tās 66 grāmatas, viņas vienkārši ir sašūtas kopā, lai mums būtu vieglāk pārnēsāt procesijās un kabatās. Bet būtībā tā ir vienkārši bibliotēka, vesela bibliotēka. Tur ir ļoti dažādas grāmatas, un par tām sanākajām, nu, kā jau saku, ir tā doma, ka viņas vismaz sāktas rakstīt jau 1000 gadus apmēram pirms Kristus, jau tad, kad rodas Izraēla valsts.